Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es šobrīd atrados pie Saeimas ēkas un šim 4 mēnešu ilgajam valdības tapšanas projektam beidzot tiek pielikts punkts pēc 2 stundām gaidāmas balsojums. Un es saru un esmu aicinājis cilvēku, kurš aizvadītos, jāsaka, no jau 5 gadus pavadījis opozīcijā, bet tagad ir visas iespējas nokļūt gan valdībā, gan koalīcijā. Un tas ir Viktors Valēnis no Zaļo un Zemnieku savienības, kurš pretendē arī uz ekonomikas ministra amatu. Labrīt. Labrīt. Sakiet, vai tā ir tikai sagadīšanās, ka trīs partijas, kuras balsoja par valsts prezidenta ievēlēšanu, tagad veidos kopīgu koalīciju? Nu, līdz tam mēs esam nonākuši, bet tas nav pamata jautājums, kāpēc, uz kā pamata ir veidojusies šī koalīcija. Es domāju, tieši dažādās stagnācijas, dažādās jomās bija tas galvenais iemesls, kāpēc nonāca pie tā, ka nepieciešams kāds jauns risinājums, lai iegūtu tiešām kaut kādu virzību. Mēs skatāmies kopumā ekonomiskos skaitļus, ja mēs pastāmies, nu, principā Latvijas tautsainiecība, Latvijas pamata ekonomiskais dzinējs pēc būtības ir, nu, tā, teikt, noslāps, un viņš kaut kādā veidā ir jādzīvina un jāvirzās atkal augšup. Un šī iepriekšējā valdība to acīm redzot nespēja, jo galvenais jautājums bija savstarpēja attiecību kārtošana, nevis rūpes par valsts nākotni, nevis rūpes par konkrētiem jautājumiem. Nu, kaut vai šobrīd šis sadals tarifu jautājums. Jo no jūlijas spēkā tarifu, bet iepriekšējā valdība nodarbojās ar visu, ko draudēja, stāstīja viens otram par to, valsts deg zilās liesmās, teiksim tā, ja, bet pēc būtības neko jau neizdarīja. Un šeit nu, ir iespēja jaunajai valdībai parādīt reālu rīcību un ātri padarīt pirmos darbus. Un nevar aizmirst arī 20 gadu laikā šai valdībai Saeimai bija viszemākais iedzīvotāju atbalsts. Tā kā šai valdībai, kas veidojās pēc pēdējām socioloģijām, vismaz viņa vēl nav izveidojusies, bet viņai jau ir augstāks reitings nekā iepriekšēji. Tā kā es domāju, ir perspektīva. Ekonomikas ministra amata kandidāts. Ka tad ir gaidāms tas ekonomiskais izrāviens, ko jūs varētu teikt šorīt skatītājiem? Es domāju, mēs darīsim visu, lai būtiski uzlabotu, jo nākamajā gadā šos ekonomiskos izaugsts rādītājus. Es personīgi darīšu visu, lai apsteigtu jebkādas Latvijas bankas vai Finanšu ministrijas ekonomiskās izaugsts prognozes. Un darīsim visu iespējamo, lai mēs ne tikai nostabilizētos vienā izaugsmes līmenī ar mūsu tuvākiem kaimiņiem Lietuvu Igauniju, bet lai mēs tos pamatīgi sāktu ķert rokā. Tāds mans uzdevums, kuras mēģināšu izpildīt. Vai esat jau domājis, kas būs tie pirmie darbi, pie kā ķersieties klāt? Nu, protams, sadals tarifu, tas ir elektroenerģijas, šis spiediens uz mājsaimniecībām, viņš ir ārkārtīgi liels. Banku procentu likmes, banku sistēmas uzlabošana, tātad, lai tā būtu iedzīvotājiem un uzņēmējiem labvēlīgāk, galvenais uzņēmējiem. Nodarbinātības jautājumi, kas ir mūsu nodarbinātības tirgus situācijas uzlabošana, darba spēka pieejamības jautājumu uzlabošana. Tie ir jautājumi, ko šodien uzņēmēji sagaida. Birokrātijas mazināšana elementārās lietās, lai padarītu procesu ātrāks, piemēram, iesniegumu izskatīšanu, kāpēc tam jānotiek mēnesis, kāpēc to nevar darīt ātrāk elementāriem jautājumiem atbildēt. Tā kā mums ir virkni lietas, kas prasa budžetu, bet ir vesela virkni lietas, kas neprasa finanšu līdzekļus, kur vienkārši vajag izdarīt darbus. Ārējo finansējumu struktūru fondu investīcijas, kas ir ārkārtīgi svarīgas, viņas nevar kaut kur drūzmēties kādā vienā vai otrā iestādē, viņam jāiet iekšā ar ekonomikā, un tur arī mēs atpaliekam, un tas ir tikai un vienīgi paša rokās, tas ir tātad izveidot normatīvos aktus pēc iespējas ātrāk. Īres namus reģionos, kāpēc mums Valmierā ir pēdējais, cik 5-6 gadu atpakaļ uzbūvētais īres nams, kāpēc mums nav citās vietās uzbūvēta īres nams, kaut gan nauda pieejama, resursi ir. Tas tikai jādara darīšanas lieta, un mēs nākam, lai darītu. Mēs esam pietiekoši ilgi skatījušies. Vai esat domājis, kas būs jūs komandā? Protams, bet šobrīd esmu uzrunājis, man šajā procesa laikā jūs noteikti esat ievērojuši, man ielika visdažādākajos amatos un pozīcijās, bet es tomēr pats turējos pie tā, ka mums jāuzraksta valdības deklarācija, pirmām kārtām jāvienojas par darbiem. Šobrīd kolēģiāli esam vienojušies par to, ka man no šiem darbiem būs tieši ekonomiskās izaugsmes jautājumi uzticēt, un es darīšu visu, lai nokomplektētu maksimāli labu komandu. Protams, man ir padomā cilvēki, bet es tos iepazīstināšu, tie būs augsta līmeņa profesionāri viennozīmīgi. Bez tiem tas nav iespējams. Kā pieņēmāt lēmumu? Jūs labu laiku tikāt minēts kā Saeimas priekšsēdētājs, kā noslēdzāties par labu ekonomikai? Nu, nebija viegls lēmums, bet, manuprāt, jaunam cilvēkam ir jāstrādā tur, kur ir vislielākais darbs, protams, Saeimas spīkers, tas ir augsts amats un politikā, protams, karjerā. Katrs, tā skaitā, es vēlētos ieņemt šo amatu, bet visam savs laiks un šajā brīdī reprezentīvās funkcijas pieredzējušāk kolēģi un
izaugsmes jautājumi, kuri tiešām jāstrādā no rīta līdz vēlam vakaram, brīvdienas ieskaitot, jādara jauniem cilvēkiem, un mēs arī komandā esam iesaistījuši nevienu jaunu cilvēku, lai strādātu. Jā, šai valībā būs vairāk 30 gadnieki, vai Jā. Tas arī varētu dot kādu pienesumu vēl papildus uz enerģijas ziņā? Nu, tas, ka jauni cilvēki politikā uzņemās atbildīgas lēmumus un jau ar tādu dzīves pieredzi, katram no viņiem aizmugurē ir dzīves pieredze gan biznesā, nevalstiskajā sektorā, nav jau tā, ka viņi tikko no universitātes atnākuši. Ja. Bet arī ar labām izglītībām. Es domāju, tas ir tas, kas arī būtiski atšķiras. Un šī dinamika tieši šo jauno cilvēku, jaunie cilvēki, tie, kas pieņem šos lēmumus, kas ietekmēs mūsu visu nākotni. Tas, es to vērtēju ļoti pozitīvi, arī būs būtiski izmaiņas starp veco koalīciju. Šajā brīdī es jums teikšu paldies liels par sarunu. Piebildīšu, ka pulksteni 10. Saeimas ārkārtas sēde par Evikas Siliņas valdības apstiprināšanu. Un tagad kolēģi vārds jums.